cik dzidri skatāmies uz apkārtējo pasauli un kas jādara, lai tas no gada uz gadu varētu saglabāties un nekļūt švakāk. Jā, no 7:30 minūtes Ilz mums blakus ar jau iepriekš solīto vizualizāciju. Jā, redz, ir ļoti svarīgi, un šeit, šajā vizualizācijā, manuprāt, ļoti labi arī parāda to, kāda bīstamība ir viesuļvētrām. Šeit ir jau, teiksim, tā augstākā pakāpe, kas tika prognozēta 9 pēdas, ja to pārvērš metros, tie ir ap 3 metriem, bet tā kā sākotnēji tika prognozēts, ka šī viesuļvētra varētu sasniegt pat 5. kategorijas spēku, tad ūdens līmenis varētu pat sasniegt 4,5 metrus. Un te tātad pakāpeniski, kā tas aug un ir, labā ziņa ir tā, ka jā, Floridas krastus viesuļvētra pakāpeniski sasniedz, tā ir mazinājusies, tā savu spēku ir zaudējis, bet joprojām tā ir 3. Kategorijas viesuļvētra, kas var radīt lielus postījumus, plūdi, tāpat arī stipras vēja brāzmas, stiprais vējš lauž kokus, aiznes jumtus un postījumi tik tiešām būs, tie būs lieli un to apmēru un apjomu nu varēs tikai saprast tad, kad tas viss būs beidzies. Bet jā, šobrīd tā situācija ir ļoti nopietna un ļoti daudzi sekotam līdz arī ir vairākas tiešsaistes kameras, kur gan iedzīvotāji komentē, gan arī atbildīgie dienesti joprojām aicina un pievērš uzmanību tam, ka tas ir nopietni un ir jāuztver nopietni. Par laikapstākļiem Latvijā tie gan ir jāteic krietni vien mierīgāki. Un šī diena būs siltākā šajā nedēļā. Valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra šodien paaugstināsies līdz 14-18 grādiem, bet valsts dienvidos iespējams gaisa temperatūra sasniegs pat 18-20 grādu atzīmi. Dienas pirmajā pusē vēl daudz viet saglabāsies dūma, ka izklīdīs arī migla. Dienas gaitā mākoņi būs visai daudz, tomēr brīžiem debesis arī skaidrosies. Lai gan dažiet ir gaidāms arī pavisam neliels smidzinošs lietus un maldošais būs mērens dienvidu austrumvējš, kas piekrastē būs brāzmains līdz 10-15 metriem sekundē. Rīgā rīts ir mākoņains, aizvadītā nakts bija visai lietaina, bet šobrīd nokrišņi ir mitējušies un arī dienā Rīgā lietus netiek prognozēts. Dienas pirmajā pusē vēl saglabāsies dūma, ka dienas gaitā debesis pakāpeniski skaidrosies. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra 12-13 grādi, dienā tā sasniegs 17-18. Pareizs laiks 7:33 minūtes. Daudzajām dienām, kad mēs varam gada, mēneša, tātad skaitli ar datumu likt kopā, jo nu, tad tikai līdz decembrim šāda iespēja ir, pēc tam mums nav 13 mēnešu vairāk. Tad sagaidiet pulksteni 10 no rīta, ja mēs runājam par cipari 10. Tas gan būs maģiski, jo 10 pulksteni 10. oktobrī, šobrīd gan 7:34 minūtes, un mēs dodamies tālāk rīt pārāms tematos.